Šovakar raidījumā Sutru pagasta valde neatbalsta priekšlikumu pievienot Sutru pagastu Preiļu novadam. Slates silā precizēta vēl viena senka puskalniņa atrašanās vieta. Iesniegumu par priekšlikumu Līvānu novada Sutru pagastu teritoriālās reformas gaitā pievienot Preiļu novadam parakstījuši 100 iedzīvotāji. Viņi savu vēlmi pamato ar faktu, ka daudzus pakalpojumus viņi jau tagad saņem Preiļu novadā, turklāt attālums līdz Līvāniem ir lielāks nekā līdz Preiļiem. Sutru pagasta pārvaldes vadītāja Paulīna Zariņa uzsver, ka parakstījusies aptuveni 1/5 daļa no visiem pagastā deklarētajiem iedzīvotājiem. Sutru pagastā iedzīvotāji uz 1. janvāri bija 516, un tie 100 cilvēki nav tas lielākais skaits, un arī ir kādi 7 cilvēki, kas parakstījušies, kas nav deklarējuši dzīvesvietu, un kuriem īpašums pat nav Sutru pagastā. Iniciatīvas pārstāvis no komentāriem atteicās uzsverot, ka šobrīd apsver iespēju savu parakstu atsaukt. Savukārt Līvānu novada domē informē, ka vietvarā vērsušies vairāki Sutru pagasta iedzīvotāji, kuri pauduši iniciatīvas idejai pretēju vēlmi un vaicājuši, vai nevajadzētu organizēt parakstu vākšanu par Sutru saglabāšanu Līvānu novadā. Nav nepieciešami šobrīd aizstāvēt Sutrus Līvānu novadā. Manā skatījumā tas nav vajadzīgs un to nevajadzētu darīt. Mēs respektējam šo cilvēku, šo te vēlmi, un nav vajadzīgs šobrīd vākt parakstus par Līvānu novadu. Lai nodrošinātu lauku teritoriju attīstību un visa novada iedzīvotāju interešu aizstāvību, katrā Līvānu novada pagastā darbojas pagasta valde 7 cilvēku sastāvā. Sutru pagasta valdes sēdē visi 7 valdes pārstāvji nobalsoja par Sutru pagasta teritoriju kā nedalāmu Līvānu novada vienību. Iniciatīvas pārstāvju argumentu par to, ka iedzīvotāji daudzus pakalpojumus saņem Preiļos, Sutru pagasta pārvaldē atspēko ar faktu, ka arī turpmāk neviens nelieks doties uz Preiļiem kārtot darīšanas, strādāt vai mācīties. Preiļu novadā pakalpojumus vairāk valsts iestādēs viņi saņem. Tas jau nav Preiļu novada iestādes, tās ir valsts iestādes, lauku atbalsta dienas, valsts ieņēmuma dienas, medicīna. Bet neviens neliec arī ģimenes ārstu izvēlēties Jēkabpilī, citā novadā vai pilsētā. Un bieži jau saka, ka Preiļu Sutru iedzīvotāji strādā Preiļos, bet Preiļu iedzīvotāji ļoti liela daļa strādā Līvānu novadā. Slimnīcas, valsts iestādes, skolas. Īstenībā vai Līvāni vai Preiļu, tam nav nekādas nozīmes. Var katrs mācīties, var apmeklēt šīs iestādes ārstus un šobrīd brīvi Latvijā tas ir iespējams. Nav nepieciešamība nekāda tieši konkrētā vieta. Mūsu blakus pašvaldībās ir ļoti lieliskas labas skolas un arī, kad Sutru skola tika tajā brīdī neturpināja darbību, es arī vecākiem teicu, droši vediet uz blakus novada labajām skolām. Mēs maksājam gan speciālajām skolās šo te transporta atlīdzību, gan arī savstarpējos norēķinus, tāpat tur ir tuvāk. Par ierosinājumu pievienot Sutru pagastu Preiļu novadam 26. martā būs jābalso Līvānu novada domes deputātiem, bet domes priekšsēdētājs Andris Vaivads pauž viedokli, ka deputātu vairākums varētu balsot par Sutru pagasta palikšanu Līvānu novadā. Jēkabpils novadā valsts meža teritorijā atrodas unikāls arheoloģisks un kultūrvēsturisks komplekss – Slates sils. Tajā apzināti pagaidām lielākie Latvijā zināmie agrā un vidējā dzelzs laikmeta baltu kapu lauki. Šis sils ir nosedzis un tādējādi pasargājis senvietu ansambli, par kuru saglabājušās liecības arī folklorā. Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde ik gadu apseko ap 700 pieminekļus, lai pārbaudītu to stāvokli un precizētu atrašanās vietas. Šogad vienā no tādām pārbaudēm, pateicoties akciju sabiedrības valsts meža darbinieka iniciatīvai, izdevies precizēt vēl viena senka puskalniņa atrašanās robežas. Veicot kārtējos darbus mežā, vienkārši ieraudzīju interesantu uzkalniņu. Un kādreiz man bija paveicies piedalīties Jura Urtāna ekskursijā, ko viņš veica mūsu darbiniekiem uzņēmuma. Un līdz ar to jau es apmēram zināju, kā tas viss izskatās.
Pamanījis uzkalniņu, Ilgvars ziņoja par to valsts meža kolēģiem, kuri attiecīgi nodeva informāciju Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldei. Savu artavu senkapu uzkalniņa robežu precizēšanā devuši arī sezonai neraksturīgie laikapstākļi. Šajā gadījumā mums bija zaļā ziema, un šo reliefa veidojumus visvieglāk ir redzēt bezlabotā stāvoklī, jo vasarā traucēja lapas, un tad mums bija veiksmīgi apsekojumi. Slates sils ir viens no daudzajiem kultūrvēsturiskajiem objektiem, kas atrodas valsts meža teritorijā un kuru valsts mežiem jāapsaimnieko. Tāpēc īpašu darbības noteikumu ievērošana šādos gadījumos viņiem nav sveša. Mēs jau arī zinām šos nosacījumus, kas galvenokārt ir. Tātad neveikt reliefa pārveidojumus, nebraukt pāri ar tehniku, nebojāt zemsedzi. Nu, teiksim, plānota darbība kopšana vai ciršana ir atļauta. Bet ļoti saudzīgi. Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde ļoti atzinīgi vērtē ar Latvijas valsts mežiem izveidoto sadarbību kultūras pieminekļu aizsardzības jomā. Katram piemineklim ir, teiksim, uzdevums ir atkarīgs no pieminekļa īpašnieka. Un Latvijas valsts meži, teiksim, viņiem ir nu, profesionāli, viņi nodarbojas ar nu, pavisam ko citu, bet viņi arī izprot, ka tas mantojums tā ir tā vērtība, pašai sabiedrībai. Tā ir viena no tām iestādēm, kas papildu savai profesionālai darbībai. Nu, teiksim, tā pievienotā vērtība ir tas, ka viņi saglabā arī mūsu nacionālās bagātības. Tās vēstures liecības, kas atrodas zem zemes, ir īpaši svarīgi saglabāt, jo tās iespējams satur vēl nezināmus faktus par vēstures pirmsākumiem. Vai tur plānot izrakumi šobrīd man nav zināms, bet es domāju, pats galvenais ir aizsargāt. Jo arheoloģija nav tā, ka mēs uzreiz skrienam un rokam. Arheoloģija vairāk ir tendēta uz saglabāšanu, jo zinātne attīstās, arī tehnika attīstās. Baltu veidoto senkapu uzkalniņu reliefu skatā no augšas vizuāli varētu asociēt ar mēnesis krāteriem. Tagad Latvijas valsts mežiem būs iespēja papildināt Slates sila kartogrāfisko materiālu, precīzi iezīmējot tajā vēl vienu uzkalniņu un šo teritoriju apsaimniekot atbilstoši tā nacionālās bagātības statusam. Jēkabpils pilsētas pašvaldības iestādēs ceturtdien tiks izdots rīkojums atcelt ārzemju komandējumus, kā arī tiks rosināts iestādēm kritiski izvērtēt ieguvumus un riskus, apmeklējot liela mēroga virs 50 personām pasākumus, seminārus un konferences. Šāds lēmums pieņemts 11. martā pēc sanāksmes ar izglītības, sporta, sociālās jomas iestāžu vadītājiem. Turklāt ņemot vērā slimību profilakses un kontroles centra rekomendācijas, pilsētas vadība uzdeva izglītības iestādēm veikt skolēnu aptauju par plāniem brīvlaikā. Aptaujas mērķis iegūt informāciju par bērniem, kuri plāno apmeklēt vīrusa skartās valstis, lai pēc brīvlaika pastiprināti novērotu skolēnu veselību. Šonedēļ apmētājot ar akmeņiem līvānos sabojāti divi dīzeļvilciena logi. Pirmdien 9. martā dīzeļvilciena Rīga Daugavpils divus vagonus nezināmas personas pirms stacijas līvāni apmētāja ar akmeņiem. No ārpuses tika bojāti divu logu ārējie stikli. Logi netika izsisti pavisam un akmeņi salonā neiekļuva. Policija skaidro notikušā apstākļus. Ministru prezidenta Krišjāņa Kariņa lēmums pašlaik nelemt par grozījumiem noteikumos par koku ciršanu mežā ir izsvērts un demokrātisks. Šādu viedokli pauž Latvijas dabas fonda, Latvijas ornitoloģijas biedrības un Pasaules dabas fonda pārstāvji. Vides organizācijas atzinīgi novērtē premjera nostāju neiekļaut valdības darba kārtībā jautājumu par strīdīgajiem grozījumiem par koku ciršanu mežā, kamēr nebūs visu pušu vienots viedoklis. Organizāciju pārstāvji uzsver, ka noteikumu projekts, kas paredz būtisku pavērsienu meža apsaimniekošanā, izstrādāts nekvalitatīvi, turklāt nav veikts pienācīgs ietekmes uz vidi novērtējums. Atgādinām, ka Zemkopības ministrija nodevusi starp institūciju saskaņošanai grozījumus noteikumos par koku ciršanu mežā, kas paredz jaunāku un tievāku koku ciršanu. No 9. līdz 13. martam visā Latvijā norisinās advokatūras dienas, kuru laikā iedzīvotāji var saņemt bezmaksas juridiskās konsultācijas.
13. martā 2013. Viesītes kultūras pilī varēs vērot Jēkabpils, Krustpils, Aknīstes, Salas un Viesītes novadu skolu jaunatnes tautas deju kolektīvu lielu uzvedumu, kas reizē būs arī dziesmu un deju svētku repertuāra pārbaudes skate. 14. martā 2012. Latgales mākslas un amatniecības centrā atklās Gitas Cankales gleznu izstādi līdz padusēm vasarā. Izstāde būs skatāma no 11. marta līdz 4. aprīlim. 14. martā 2019. Zasas kultūras namā varēs vērot Zasas vidusskolas 70. izlaiduma klases žetonu vakara izrādi Mazā raganiņa. 15. martā 2009. Jēkabpils sporta namā norisināsies pilsētas atklātā turnīra Novusā Zelta Kija 3. kārta un apbalvošana. 15. martā 2013. Jēkabpils tautas namā būs iespēja noskatīties pirmizrādi dokumentālajai filmai par Jēkabpils goda pilsoni dakteri Mirdzu Brikmani. 15. martā 2013. Ābeļu tautas namā bērni un jaunieši aicināti piedalīties radošā darbnīcā Brīvlaiks sapņu laiks, varēs izgatavot sapņu ķērājus un spilvenus. 18. martā 2016. Salas kultūras namā atklās Inga Sāriņas gleznu personālistādi Es piedzimu kā roze. 19. martā 2018. Ambulanci sēkā Zasā jauniešiem tiks organizēts filmu vakars. Ceturtdien 12. martā 2019. Līvānu 1. vidusskolas sporta zālē notiks Latvijas basketbola līgas otrā spēle starp komandām Līvānu Stiklas Rīgas Stradiņa universitāte. Piektdien 13. martā 2019. Līvānu Notu kultūras centrā komēdija Klases salidojums 2. Biļetes Līvānu Notu kultūras centra kasē. Ies maksa 3 eiro. Sēsdien 14. martā 2012. Latgales mākslas un amatniecības centrā Līvānos notiks Gitas Cankales gleznu izstādes līdz padusēm vasarā atklāšana. Izstāde apskatāma līdz 4. aprīlim.